Ballīti piedāvā šāk zvērīga enerģija. Esmu kopā ar Ritovu ģimeni gandrīz pilnā sastāvā, tik vecākais brālis laikam mājās atbalsta savu māsu. Marta, dzirdēju daudz atsaugus par to, ka nu jūs ar Ivo bijāt sauguši kā viens vesels. Un kad tu pat zināji, kā vajag ņemt vadību savās rokās, un kā tev tas izdevās? Nu, īstenībā esmu ļoti pateicīga Ivo, ka mums bija, man liekas, vairāk mēģinājumu no visiem. Un no sākuma, ka mums bija jāstās acīs, protams, nāstur smiega un tā, bet beigās mēs katrs atradām tagad to savu sajūtu, īsto, par ko domāt, ko darīt. Un esmu tiešām ļoti priecīga, man ļoti patika īstenībā šis priekšnesums, man liekas, pat es vairāk no visiem, kas man ir bijuši. Un tiešām liels paldies Ivo, ka viņš bija, viņš man palīdzēja. Un jā, paldies arī visiem atbalstītājiem, kur balsoja par mani. Paldies! Vai mammai arī šis bija mīļākais priekšnesums? Nu, šitas bija ļoti labs, bet pa to karī bija labāks. Jā, tur Marta parādīja, cik viņa trakulīga var būt. Un kā brālim ir patīk, kad māsa ir tāda trakulīgāka vai mierīgāka uz skatuves? Man jau patīk tāda mierīgāka uz skatuves māsa. Miegaināka. Un tētis, kā vērtē šīs dienas uzstāšanos? Divi pianisti, divi dziedātāji satikās un parādīja, ko nu viņi var. Kā jums šķita, vai bija labi? Man jau tā dullāka gabala patīk. Jo trakāk, jo labāk. Ja tikai to var izdēst, vai ne? Es domāju, ka bija labi. Es kā Marta abiem vecākiem patīk, ka tu esi dulla. Vai nākamnedēļ tu arī būsi tāda trakulīga mums? Sapsat, nākamnedēļ sakal būs pilnīgi citā tēlā. Es būšu tāda jauka un es domāju, ka arī priekšnesums būs tāds riktīgi mīlīgs. Un kurš varētu pateikt, kas ir tas maģiskais? Kāpēc Marta ir trešajā vietā? Vai jums kādam ir mīļākais skaitlis 3? Grūti pateikt. Nu, tāda veiksma viņai laikam nu, ir. Nu, lai turās tā trešā visu laiku. Varbūt tas ir, jo ir 3 bērni, ja jums ģimene? Jā. Jā. Trešā peciņa, nu! Tad varbūt jāsaka tiem vecākajiem brāļiem, lai nodod savu laimi Martai. Nākamnedēļ otrā vieta, ja? Nu, tad es nododu Martai otro vietu savējo. Un vecāko brāli ar vajadzētu, lai nodod to pirmo vietu, ja? Nu, nezinu. Vai tad nav pelnījusi Marta pirmo vietu? Nu, lai cīnās, tā redzēsim. Kā jums šķiet, vai šaus sniedz mūsu dalībniekiem neaprakstāmas iespējas, ko nekur citur nevarētu iegūt? Jā. Un kā jums patika šī vakara uznāciens to, ka vispār viss koncerts kopumā? Tas jau nebija vienkārši parasts šaus, bet īsts koncerts, par ko varētu maksāt lielu naudu, vai ne? Es neredzēju koncertu, nē. Nē, nu es varu teikt, tas te bija divi koncerti. Divi, nu dubuli koncerti, divi mākslinieki taču, vai ne? Jā. Paldies jums liels! Es ceru, ka jūs turpināsiet atbalstīt Martu, jo redzu, ka smaids ir līdz ausīm. Un tad tāds jautājums, ko tev, nu, tāds tradicionālais, ko tev nozīmē ģimenes atbalsts? Tas ir pats svarīgākais tiešām, un ģimene man ļoti atbalsts gan pirmajā, gan šajā šovā, un tas ir nenovērtējami. Nu, bez viņiem nevar. Redz, cik mīļi, un visa ģimene ir smaidīga, talantīga un vienmēr ir kopā ar Martu. Pēc skatītāji arī jūs gribat atbalstīt Martu vai kādu citu. Nāciet pie mums gan uz koncertu, gan uz izklēdes kanāla 2 bāru. Paldies jums! Paldies! Kādas bija sajūtas, kad tu kopā uzstājies ar draugu? Ļoti labas, jo mēs arī pirms uzstāšanās jauk parunājām. Viņš man motivēja, viņš pateica, davai vecā, ejam nobliežu normāli. Es tā davai ejam, un tā mēs arī aizgājām, nobliezām. Un sastā vieta, paldies jums bija, ka jūs balsojāt par manīm. Tas to šausmīgi novērtē. Paldies jums liels bučs!
Un nākamnedēļ tie vairs noteikti izplānojas arī, kāda tu mums būsi. Vai atkal būsi Madonnas stiliņā? Nu, Madonnas stiliņā es nezinu, vai es būšu, bet, godīgi sakot, es vēl neesmu pat dzirdējis to dziesmu, ko es dziedāšu. Bet es varu sadarēt, ka būs, okei, okay, es centīšos un patiesībā varbūt mazliet mani baida. Tas, kad būs mazliet tāds neparasts stils, kurā būs jādzied mums visiem. Bet tas ir pārbaudījums, jo tas ir mūzikls kā nekā un tas būs izaicinājums. Kā tas šodien sanāca? Jūs bijāt trīs mākslinieki skatuves. Arī kaža parādījās jūsu priekšnesumā. Tas nu ir tāds pārsteigums bija. Jā, es biju vienkārši neizsakām priecīgi par to, ka arī kaža gribēja uzstāties kopā ar mums. Viņš speciāli teica, ka viņš vēlās spēlēt to soliņu un tā. Un, es biju šausmīgi priecīgi. Un, es viņiem arī pēc tam pateicu lielu paldies par to, ka viņi bija kopā ar mani un atbalstīja mani. Un, tāpēc jau arī laikam man ir tā pelnītā sastāv vieta. Tieši tā bija noteikti nopelnīta. Un kā tu vērtē to, ka mūsu jaunā dalībniece Rīgas izbalsošanas krēslī, jo nodziedāja viņa labi? Viņa nodziedāja ļoti labi, viņa ir ļoti forša un skatīt atbalstiet viņu. Un tiešām viņa nebija pelnījusi 11. vai 12. vietu, bet nu jau, kā jau saka, ir jāiekaro kaut kādā veidā skatītāji ar attieksmi, ar balsi, bet viņi to vēl paspēja, ticiet man. Sandī neskumsti, noteikti rīt arī viņi varēs atbalstīt. O, Nikolais noteikti vēl šeit ir arī, ja? Ko? Nikolais vēl te ar tev kopā ir. Jā, es arī ar Nikolai tikko vēl runājos un balējos. Un bija ļoti jauka, un arī Gunters Rašs man izteica ļoti jauks vārds un teica, ka viņš lapojās ar manīm, kas tik labi nodziedāja un ka viņš no manis to negaidīja. Nu, tieši tādā ziņā, ka smāk dziedāt arī tādā stilā. Viņš teica, ka varbūt tieši šis stils ir tas, kādā man ir jādzied, un tas man ir viela pārdomām. Paldies tev, Sandīte! Turpināsimies ballēties, izklāts kanāli 2. Kopā ar Shark! Tieši tā, nāciet pie mums, ja vēl esat mājās! Čau! Ja jūs mani dzirdat, tad atkārtojam. Ele, ale, arigi tiki tumba, amasamas māsa. Tu tagad tāds gudrs, ja? Nu, atkārto. Ini min eks min eks min celmin, ini min eks min celmin col. Vips, tad pips, roms, un tol mani tajme, jo vips. Nevari, nu tad aplausu šim čalītim, paldies! Bet šajā vakarā mēs esam ne tikai 8. martā sagatavojušas dāvām, uzdevumus un arī pārsteigumus ziedus, bet arī okartes skatuves puišiem. Tāpēc aicināšu Rikardionu, Ruski un, protams, Kašeru. Jūs guļat tur? Kas jums ir? Vēlreiz! Rikardions! Ruski! Un, protams, Kašers! Nu ko, puiši, kā jums pašiem patika koncerts? No, man ļoti patika, vismēr labs bija. Varētu nākošais atkal atkārtot, ko tādu pašu ar... Varētu aicināt nākošais, varbūt, kādu no jums uzdziedāt kopā. Bet račam, es domāju, ka račam tas nepatiktu. Bet to, kā tūlīt patiks dāmām jūsu uzdevums, to mēs tūlīt redzēsim. Vai jūs esat gatavi? Protams, rokstrīts kā pirms koncerta. Jūsu uzdevums būs tāds, es nosaukšu vienu lietu, un jums šo lietu būs jāsameklē, un kurš pirmais to atnesīs, un nolikš šeit Rikardions tur, Ruskis pa vidu, un kas ir šajā pusītē? Pārējie palīdzēt nedrīkst. Jūs varat palīdzēt tikai ar aplausiem un ovācijām. Kā tas būs jūsu ovācijas? Jā! Jūtu, esmu īstajā vietā un īstajā laikā. Nu ko, pirmā lieta, kas jums ir jāatnes, viena glāzīte. Aiziet! Kurš ātrāk? Aiziet, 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 aiziet! Tā, šeit
sakot, simtdaļu mērītājs man nav. Šie abi divi, tātad viens, viens, un šī bija otrā vieta. Labi, iesākumam, nu tā, diezgan lēni, puiši, diezgan lēni. Nē, nē, jums vajadzēja vēl ātrāk. Nu, nākošā lieta, kas jums ir jāatnes šeit, ir sievietes auskars. Dāmas palīdzēt nedrīkst, kas ir? Pan. Viens. Kašers bija pirmais. Rikardions. Ruski tāds lēnāks. Tev skaidrs. Ruski kristāls. Nā. Es saprotu. Vēl nedodam. Liekam te pat lejā smuki. Pirstu nekāpjam, liekam smuki lejā. Nē, tas būs vēlāk jāatdod, bet pagaidām vēl pat. Nākošā lieta, bet es vēlreiz atkārtoju palīdzēt, ne fan, es jūs kašaru ļoti mīlu, es zinu, mēs visi tāpat tā kā jūs, bet palīdzēt nedrīkst. Nākošā lieta, kas šiem trīs čaļiem ir jāatnes man priekšā, ir sievietes kurpē. Aiziet! Nedrīkst palīdzēt, ne! Bet tu biji aizgājis tā tālāk, vai tu biji noskatījis kādu īpašu dāmu? Es meklēju pēc iespējas augstākas papēžas. Un es skatos, tu esi atradis arī. Tātad pēc augstas no 1, 2, 3. Bet tomēr ātrāks bija šoreiz atkal kaša. Strīts, lai izšķirtu strīdu, nāciet te priekšā. Viens tur, otrs tur. Lai izšķirtu strīdu un akmeņš šķērs papīrīts. 1, 2, 3. Mēs skaidām. Akmeņš šķērs papīrīts. Viens. Akmeņš. Nu, Dieva. Stop. Vecā labā bērnība. Akmeņš šķērs papīrīts. Kašera šoreiz nepievīla. Nu, ko mēs turpinām. Nākošā lieta. Dāmas. I'm watching you. Es redzu jums īsāk, man... Kašers čīto, man reka ruskas saka, nē? Nākošā reize viņš nevarēs nožmaukties, jo nākošā lieta ir sievietes matu gumija. Aiziet ātrāk, ātrāk, savu karau! Nu tad varbūt, ja ne matu gumi, varbūt bikšu gumiju. Kā varbūt, nu apakš bikšu gumiju. Ne? Es esmu girdējis, ka tu tāds izslavēts, tāds bruču mednieks esi, kā tur ir. Paliec mierā! Ok, tas lai paliek, par to mēs parunāsim pēc vienu. Ja? Tā, viens, divi, aha. Un pēdējā piektā lieta, kas jums ir jāatnes? Ķēdīte! Viens, divi, trīs, aiziet! Stop! Mēs no augšanās! Nedrīkst! Pats, ļoti pareizi! Ruskis pirms tam teica, ne, ar kašeru cīnīties nevar, redz, kā bet godīgi sakot, šeit... Netaisnīga cīņa, ja godīgi šeit notiek. Tu slikti ļoti mūs vērtē un neredzi, kas ir pirmais reāli. Es redzēju, jūs bijāt reizē, jūs bijāt laikā, tātad jums ir vienāds funkcijas. Bet īstenībā uzvarētājs ir tas, kurš pirmais stop noliks atpakaļ ātrāk visas lietas vietā un pirmais atnāks atpakaļ un šeit būs tukšs kašers skrien! Aiziet! Yeah.
pirmais atpakaļ šeit atgriezās Rikardions. Aplausus Rikardionam! Bet tev ir viens mīnus punktiņš par to, ka tev nebija matu gubija. Otrais atgriezās Ruskis. Aplausus! Bet tev mīnus punktiņš par to, ka tu pats neieliki atpakaļ auskarausīs un... Es liku, bet man trīcēja tā rokas, ka nevarēju un meitenēs šausmīgi sāpēja un tāpēc es iedēju viņai pašai labāk to izdarīt. Labs aktieris, malacis, tas tev noderēs. Un, Kašer, nu, tev mīnus punktiņš par to, ka tev visu palīdzēja. Tātad, ja mēs visu tā nolīdzinām, tad uzvarēs ir kas? Jā, uzvarēs ir draudzes! Un arī šeit mums Elijas ielās 17 ļoti lielos draugos ir Šark! Un tieši tādēļ enerģijas dzērieni Šark dāvina katram jums pēc karstas cīņas. Šark, un, protams, arī... Lai jūs varētu nākamreizī, tad, kad jums... Man lūdzu 50 grami tulamora, nevis šarka. Bārmeņi dzirdējām? Būs! Saka būs! Tas... Jā, tad tavs šarks paliek man, jā? Ja? Bet tu neskrien prom, jo man rekordi ir vēl viena dāvaniņa. Nākošā reizē, tad, kad jūs tās lietas nesīsiet atpakaļ kādai dāmai, ko jūs būsiet paņemt, lai jums vieglāk būtu aiznest un viņas pa ceļam nepazūt, šarka dāvina tādu skaistu piekariņu katram jums. Nu ko, sakam lielu paldies mūsu dalībniekiem un mēs, protams, turpinām balēties! Balīti piedāvā Šark, zvērīga enerģija!